2013. Gadā Latvijā piedzima 20,6 tūkstoši jaundzimušo, no kuriem 44% ir dzimuši ārpus laulības, tā liecina Centrālā statistikas pārvalde. Bet Ventspilī šogad labas ziņas – bērniņi dzimst vairāk. Kā mēs zinām, pagājušajā gadā Ventspilī piedzima 594 bērniņi, tagad jau mēs 600 apmēram gaidām uz decembra sākumu. Tātad šī tomēr dzimstības dinamika ir pozitīva, Blumberg kungs? Jā, kā jau es teicu, slimnīca informē mūs pārunās un tiešām prieks par to. Es domāju, ka to ir novērtējuši daudz māmiņas par to, jo slimnīca ļoti lielu uzmanību pievērš saistībā gan ar šīm palātām, gan uzlabošanu, par to, ka var arī atrasties klāt arī tētis un bērniši. Tā, tā ir tāda vesela politika. Nu, mēs redzam augļus, ir atsevišķi. Ja pagājušajā gadā, kā es teicu, pagājušā gadā 594 bērniņi, tad šogad jau 500 jau bija kādu laiku apakaļ. Un, nu, kā Dainis teica, nu, īsti tā nevar prognozēt, bet nu, viņi gaida, ka apmēram decembra sākumā varētu būt jau 600. Sākot ar 1997. Gadu, vidējais vecums, kurā sievietē piedzimst pirmais bērniņš, ir zemāks nekā vidējais vecums, kurā sieviete noslēdz pirmo laulību. Tā 2000. Gadā sieviete stājās pirmajā laulībā vidēji 24 gados, un pirmais bērniņš piedzima vidēji arī 24,5. Savukārt jau pagājušajā gadā sievietes aprecējās daudz vēlāk, pirmo reizi 28,5 gados, un pirmais bērniņš piedzima 26,5 gadu vecumā.